Re! Viss ēters ir te! Mākslas kritiķa un rakstnieka Normunda Naumaņa balva gadu tiek pasniegta janvāra sākumā. Pirms 7 gadiem to iedibināja Normunda Naumaņa biedrība ar nolūku izcelt spožākās mākslas kritikas publikācijas un to autors. Lielā mērā par kritērijiem laureātu atlasēja kalpo arī paša Naumaņa Daidrade. Spēja analizēt, spēja konkrēto mākslas darbu ielikt plašākā mākslas sabiedrības dzīves kontekstā, tādējādi atklājot to jēgu, kas ir apslēpts tajā mākslas darbā. Un trešais svarīgais – literārā kvalitāte. Kā ir uzrakstīts šis teksts? Pirms 4 gadiem Naumaņa balvu saņēma literatūras kritiķe Anda Baklāne. Šogad viņa ir viena no žūrijas pārstāvēm. Ļoti svarīgi, lai šo diskusiju par kultūru uzturētu dzīvu, un ja tā būs ļoti sausa un izmantos tāds vārdu krājums, kas ir tikai ļoti šauram cilvēku lokam saprotam, tad tai nebūs tik liels vērtības, kā tad, ja tā sasniedz lielāku sabiedrību. Un droši vien tāpēc arī ar tādu lielāku cieņu uzlūkojam tos kritiķus, kuri spēja nekļūt sekli, iedot to zināšanu dziļumu veidā, kas ir sabiedrībai saprotams. Šogad par Naumaņa balvu cīnīsies 4 pretendenti. Par meistarību vārdos aprakstīt vizuālās mākslas šedevrus izvirzīta gleznotāja un publiciste Rasa Jansone. Par precīzām un literāri oriģinālām grāmatu un filmu recenzijām Ieva Malgalve. Tāpat balvai izvirzīts dzejnieks Kārlis Svērdiņš, kura kritikas pašas par sevi ir lieliska, nedaudz ironiska un reizē intelektuāli bagātinoša lasāmviela. Visbeidzot uz balvu pretendē arī teātra kritiķa Zane Radzove, kuras publikācijām raksturīgs paties un oriģināls skatu punkts. Kritiķis ir gudrs skatītājs. Nedomāju, ka kritikas varā būtu uzlabot kaut kādu konkrētu mākslas darbu, un tas varbūt nav arī tas kritikas pienākums. Tā kritikas doma vai tas kritikas uzdevums ir cilvēkiem palīdzēt domāt. Tāpat jaunā kritiķa balva izvirzīta kino recenzija autore Agnese Lipska. Šī veicināšanas balva ir 500 eiro, savukārt gada balvas ieguvējs saņems 1500 eiro. Balvas pasniegšanas ceremonija plānota 10. janvārī Jaunajā Rīgas teātrī. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.